Re, viss ēters ir te! Lielbritānijā stājoties spēkā jaunajiem ieceļošanas noteikumiem, Eiropas Savienības pilsoņi, kas nav saņēmuši pastāvīgā vai pagaidu iedzīvotāju statusu vai tam pieteikušies, turpmāk valstī tiks ielaist tikai tad, ja spēs uzrādīt ceļošanai derīgu pasi. Plašāk par to stāsta Kārlis Miksons. Stājusies spēkā kārtība, kas nosaka Eiropas Savienības, Eiropas ekonomiskās zonas, kā arī Šveices pilsoņi, turpmāk Lielbritānijā varēs ieceļot tikai ar ceļošanai derīgu pasi. Līdz šim kārtība bija tāda, ka ceļošanai der arī ID karte, bet nu šī kārtība ir mainīta. Mūsu uzrunātie cilvēki, kur šodien devās uz Londonu, atzīst, ka īpašas problēmas jaunajai ieceļošanas noteikumi nesagādā, un par izmaiņām bija informēti jau laikus. Nu, jāatceras paņemt pasi, vienīgais tas, bet tas tika noinformēts ļoti daudzos kanālos, tāpēc nesagādāju nekādas grūtības. Būtībā es pirmo reizi lidoju uz Londonu, tagad es biju sagatavojies, izlasīju visus jau tos, kas tur vajadzīgs, kas nav, un tā kā nekāda atšķība. Un informācijas pieteikamība ir bijusi ļoti pieteikama? Jā, var diezgan sameklēt, ja vajag. Gan lidosta Rīga, gan Latvijas nacionālā aviokompānija Air Baltic mums norāda, ka šodien būtiski sarežģījumi nav novēroti, kā arī darbs norit ierastajā kārtībā. Tāpat kā iepriekš ceļošanas dokumenti tiek pārbaudīti pie reģistrācijas vai pirms iekāpšanas lidmašīnā, pasažieri tiek aktīvi informēti par izmaiņām, līdz ar to gaidām, ka pasažieru apkalpošana saglabāsies esošajā ātrumā un kvalitātē. Ja persona uz Lielbritāniju vēlas doties ar sauszemes transportu, nespējot uzrādīt atbilstošu ieceļošanas dokumentus, Lielbritānijas robežsardze var palūgt personu doties atpakaļ uz savu mītnes zemi. Border Force officers, of course. Protams, robežsardze arī šajā jautājumā saglabā zinām darbības brīvību, bet galvenais tiešām ir atcerēties paņemt līdz pasi, lai izvairītos no nepatikšanām uz robežas. Neskatoties uz to, ka personām, kas līdz pērnā gada 31. decembrim dzīvojušas Lielbritānijā un reģistrējušās pastāvīgā vai pagaidu iedzīvotāju statusam, ir tiesības ceļošanai izmantot ID karti, tomēr būtu jāpievērš uzmanību, vai šis dokuments ir redzams statusa pieteikuma formā. Jums ir jāpārliecinās, ka ID karte, kas izmantota pieteikuma iesniegšanai, ir ar tiem pašiem datiem, ko jūs ikdienā lietojat. Piemēram, ja esat mainījis ID karti, jums par to ir jāpaziņo par savas personīgās informācijas izmaiņām. Tas nepieciešams, lai atvieglotu robežsargu darbu un jūsu ID karte uzrādās pie jūsu statusa vai pieteikuma. Kārlis Miksons, Olafs Peršavits, Latvijas televīzija.